Atzīmējot Latvijas valsts dzimšanas dienu, īpaši godinām tos Latvijas vienaudžus, kas bijuši nevien aculiecinieki daudziem nozīmīgiem mūsu valsts vēstures posmiem, bet arī bijuši cieši tajos iesaistīti. Viens no šādiem garā bagātākajiem Latvijas cilvēkiem ir madonietis Kārlis Dumbrājs, kura darbīgums, neraugoties uz cienījamo 98 gadu vecumu, joprojām nerimst. Tas ir mūsu ģimenes lepnums. Vistiešākajā veidā, un noteikti tieši caur viņu, mums šie svētki ir kļuvuši daudz īpašāki. Un ik gadu mēs ap Lāčplēša dienu, ap 18. novembri, ļaujam papiņam stāstīt visus savus notikumus vēsturiskos, un tie ir ļoti emocionāli, un tik ārkārtīgi daudz to atmiņu ir, un caur to tieši mēs saprotam šīs dienas īsto jēgu noteikti un nozīmi. Īpaša liecība tam sarkanbalts sarkanais karoks, kas speciāli šūts un saglabājies kopš 1988. Gada tautas manifestācijas laikiem, nu svētku reizēs lepnis lejas Dumbrāja mājas pagalmā. Šodien vēļaudojas viņu. Kā saka, labāju, izbalējis, nav ceru, kad cimtgad sagaidīs. Dzīmis valmierietis Kārlis jau 16 gadu vecumā devies uz Rīgu, kur kāmatnieku vakara vidusskolas tehnikuma students apguvis vienu no tā laika progresīvākajām profesijām – stiprās strāvas mehāniķis. Pirmais Latvijas uzbraukuma laiks, attīstības laiks, jau, protams, bija saistīts ar elektrību, un tātad es jau Rīgā sāku strādāt Rīgas telefona tīklos, tad vēlāk Rīgas pilsētas elektrības uzņēmumā, un pašā beigās var cegumā. Tur 1939. Gada spēkstacijas celtniecībā viņam uzticēts visatbildīgākais darbs – ģeneratora montāža. Piešķirot Latvijas valsts augstāko apbalvojumu triju zvaigžņu ordeni, novērtēts viņa devums Latvijas enerģētikas un tautsaimniecības objektu izveidē un pilnveidošanā, mūža ieguldījums sabiedriskajā un kultūras darbā Madonas pusē un neizmērojamā tēvzemes mīlestība. Nu, protams, tāds man ir liels gandarības, jo savu mūsu esmu strādājis, centies veikt pēc labākās izdzīves. Arī šobrīd, cik spēdams viņš palīdz ģimenes izveidotajā vīna ražotnē, iedvesmodams, atbalstīdams un viedi pamācīdams. Mēs, man liekas, ģimenē cenšamies paņemt no viņa, cik varam, to garaspēku, pozitīvo domāšanu un censties dzīvot bez stresa, jo viņš to prot, un ikdien esot līdzās, tas ir jāiemācās. Albumos rūpīgi kārtotās fotogrāfijas ir kā liecība paša un Latvijas teju jau simtgadēji, stāstot par valstisko izaugsmi, kara, padomju un atmodas laikiem. Taču 20. un 30. Gadu bildes svētku nedēļā liek aizdomāties tieši par valsts svētku būtību un pilsētas rotas dziļāko jēgu. Ja visa pilsēta ēkas bija rotāts ar valsts karogiem, ar valstsvīru ģimetnēm, valsts ģērboņiem ir pilsētas sakopšanā piedalījās visi iedzīvotāji, vairāk vai mazāk. Un 18. novembra vakarā par ielas malām, ietves malām, dedzināja ploškas. Tagad viena liela firma uztaisa gaismas efektu un izskatās viss. Mēs teikt, tur viena cilvēkiem dažas firmas izdoma tikai, bet sabiedrību neredzam. Svētku priekšvakarā viņš aicina piestāt un padomāt, ka zeme mums ir tikai viena, ka savu labklājību varam veidot vien paši, domājot labas domas, nestāvot malā un nenoniecinot savu valsti. Ja tas tā notiksi, tā mēs tiešām varēsim visi dziedāt ne tik vien Rīgā, bet visās provincēs, lai Rīgo lapna dziesma tev brīvā Latvijā. Redzot šo gara stiprību un piepildīto mūžu, atliek ticēt, ka tuvinieku doma par vectēvu atmiņās glabāto vēstures faktu apkopojumu reiz īstenosies. Ar vienu interviju ir par maz, ar vienu nelielu rakstu par papiņu ir par maz, ka viņa dzīve noteikti grāmatas vērta, bet
Tam noteikti vajag iedvesmu, un varbūt līdz 100 gadiem mēs to varētu visu kopā paveikt. Un tiesa, šāds atmiņu stāsts kā ieguldījums būtu nevien dzimtas, bet visas Latvijas vēstures izpētē.